Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās. Rīta agrumā vietām valsts austrumos bija sabiezējusi arī migla, un šobrīd nokrišņi vairāk koncentrējas valsts ziemeļos, gan Kurzemes ziemeļos, gan arī Vidzemes ziemeļos. Gaisa temperatūras vārstās robežās no 12 līdz 15 vietām piekrastē līdz 16-18 grādiem. Bet dienas laikā daudz viet ir gaidāms lietus, pēcpusdienā ir gaidāms arī pērkona negaiss. Negaisa laikā brāzmaināks vējš, tāpat arī stiprāks un intensīvākas lietusgāzes. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no 20 līdz 21 grādam, valsts centrālajā daļā 21-23, Vidzemē no 19 līdz 20 grādiem, Latgalē 20-21. Un valdošais būs mērens rietumvējš, kas negaisa laikā kļūs brāzmains līdz 12-15 metriem sekundē. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra 14 grādi. Diena ir gaidāma lielākoties mākoņaina, dienas pirmā puse arī ir gaidāms lietus. Pēcpusdienā Rīgā iespējams arī pērkona negaiss, bet vakarpusē jau debesis skaidrosies un uzspīdēs arī saule. Dienā gaisa temperatūra Rīgā būs robežās līdz 19-21.